Basket vīrus ir nedēļu ilgs projekts, kuru basketbola klubs Ventspils realizēja sadarbībā ar 6 Ventspils vispār izglītojošajām skolām. Basket vīrusu noteikumi bija pavisam vienkārši. Katra skola izveido puišu komandu, kura cītīgi visu nedēļu gatavojās lielajai sacensību dienai starp skolām. Izlozes kārtībā basketbola kluba Ventspils spēlētā izlozēja katru savu skolu, kur visu nedēļu pavadīja kopā ar komandām treneru lomā. Šādās līdzīgās sporta nometnēs es katru gadu vasarā piedalos savās mājās. Tās ir manas universitātes nometnes. Tas ir patīkami, ka var jautru pavadīt laiku ar bērniem. Viņi uzskata mūs par savu piemēru, un tas ir labi, ka varam viņiem kaut ko iemācīt. Basket vīrus veselu nedēļu valdīja Ventspils 4. Vidusskolā, kur trenēja Aksels Vairogs un Ronalds Zaķis. Ventspils 1. Pamatskolā, kur ar bērniem strādāja Lorenzo Viljams un Dāvis Lejasmejers. 6. Vidusskolā, kur strādāja Sāntis Valters un Arčems Buķjankovs. Ventspils 5. Vidusskolā ar Viliju Kempu un Mārtiņu Laksu. Ventspils 1. Ģimnāzijā ar Jāni Timu un Hārviju Grantu. Kā arī Ventspils 2. Pamatskolā, kur treneri bija Kristers Zedeks un Māris Gulbis. Mēs attīstam, parādam, kas ir basketbols jaunajiem cilvēkiem. Viņiem ne visi nebija sastapušies ar šo sporta veidu, bet liels progress, nu, un vismaz ne visi, kamēr nevar aiziet uz to skateparku paskaitot, lai atnāk pasvēlēt basketbolu. Pēc nedēļu ilgu darbu sporta stundās komandas bija sagatavojušās lielajai starpskolu cīņai basketbolā. Jāsaka, ka emocijas sita augstu vilni, turklāt ne tikai spēlētāji starpā, bet arī treneru vidū. Cīņas par medaļām izvērtās itin spraigas un kā jau lielā sportā pienākas, neiztiekas arī bez traumām, tomēr gandarījums laika aizmirst pat sāpes. Kā ir tagad? Turpināsiet ar basketbolu nodarboties? Nu, varbūt, jā. Iepatikās? Jā, ļoti interesanti spēlēt vēl ar treneriem tādiem, vienkārši super. Un tev kā? Spēlēs vēl? Protams, visu mūžu. Šāda veida pasākums nenotiktu arī bez sporta skolotāja atbalsta, kuri galvenajā sacensību dienā aktīvi atbalstīja savējos. Mums ir ļoti brīnišķīgi treneri. Bērni īstenībā uz treniņiem nāca ar lielāko prieku un bija pilnīgi pārsvīduši. Un treneris nopietni strādāja, jo ņemot vērā to, ka es kā sporta skolotāja pick and roll nevar iemācīt, tur tāda milzīga aizsardzība nevar iemācīt, mēs tik tā mazlietiņi spēlējām basketbolu un sirdī un dvēselē, bet mūsējais met sodu un atkal neiemet. Un basketbolisti nevar spēlēt, un tas ir ļoti lieliski, ka dot iespēju ir citiem bērniem izspēlēties. Finālā galvenā cīņa norisinājās starp Ventspils 4. Vidusskolas un Ventspils 1. Pamatskolas komandām, un uzvara skaus pēc līdzīgas cīņas aizceļojas 4. Vidusskolu. Sports skolotāja disciplīna, bišķiņ man bija viņa jāpadzen, bet paldies jums tiešām. Un puiks arī malač, viss kārtībā. Galvenais pasākuma mērķis bija pievērst jauniešu uzmanību aktīvam dzīvesveidam un pierādīt, ka sportot ir daudz labāk nekā nodoties kaitīgiem ieradumiem. Šis bija basket vīrusu izmēģinājuma gads, bet spriežot pēc atsauksmēm, šāda veida pasākums varētu kļūt par jaunu sportisku tradīciju starp skolām. Gita Mārtiņsona, Marks un Lennijs Kurzemes televīzija.